Sērkociņi, es aizietu to svecītu, tu tas, jo nav laika mums. Kas ir smēķētājs? Ir kāds smēķētājs mūsu kompānijā? Iesim visi tur pie ozola. Man tas ozols interesē arī, kad tu paskat. Man ir sērkociņi līdz, bet sērkociņi man paļi kopīt. Izskatās, ka te smēķētāji nav. Klausies, vai tiešām nav naudu sērkociņu līdz neko? Laimīga kompānija. Nav tev sērkociņu, nav kādu. Ir jaunāks aiziet. Apsiet, tu visi jaunākās, paņem līdz. Man liekas, ka vajadzēja vai nu šķilt, vai man sērkociņa. Mēs arī skapiem, ka brauc tev nav vajadzēja būt. Redz, ko jūs aizgājāt ar mašīnu. Nu, kas var pastāstīt pozo? Tas, kas tu uzacīt, droši ir taisnība. Tī gadi. Gunārs, tā kā būtu. Tā pozo, labi, bija jau drusku ja viņš jūtās izmājies. Pēc tā mūsu koku pētnieka datiem, tā mūsu augmība 450 gadu apmēram. Nu, 500 gadu apmēram, tas nozīmē, tas ir ceturtais lielākais ozols Baltijā, ne Latvijā, bet visā Baltijā. Latvijā viņš otrs, bet viņš ir daudz smukāks par to pirmo. Pirmais jūs zināt, tas ir tur starp Tukumu un tur Stalsiem, tur tas, kā viņš sauc tas aizmurtu, tas ozols. Nu jā, kā viņš, kā tu ozols sauc? Inese. Kuru? Kur mēs bijām? Pagājušajā reizē, kur kopā. Kurš ir vislielākais Latvijā? Jā, kā viņš sauc to? Kaivas to. Kaivas, Kaivas, Kaivas. Urzemē, jā. Ir jau, kā saka, laiks arī pagājis un es ir diezgan daudz viss, kas ir bijis. Un te tu gar to ozolu alaži esi rotaļājies. Atrā sakot, es te esmu bijis pavasarā. Es pats Rīgājuši zīmu Sarkanajā krustā 3. Jūnijā, 18.30. Tā kā šodien man 5. diena sāksies, tad, kad mēs būsim krogā. Pus septiņos. Teiksim, tā varētu būt. Jā, bet šeit pavasarā, jo māte no šeit dzimusi šeit, tem visi māsīs, brālēni man te dzimuši, visi avotiņos tur šādi. Tur līdz šim laikam dzīvo. Aniņi, kur atnās, viņi dzīvo tādī mājā, kur es gūs ganī kādreiz. Es saku, es pie saviem radiniekiem ruciņu vergoju, varu teikt. No 7 gadu vecuma savu govus ganīt. Bet te bija jau viena govus. Krustāvā man bija 7 govus, ja nevaldos, un vēl bija kāds 10 aitas. Paldies Dievam, ka tur nebija tāds auns, kas var iebadīt krietni. Auns tāds labistīgs bija. Skatos, nevar iedomāties, kur viņam tie 80 gadi? Nu nevar manīt! Kabatā vismēr te apušais, var teikšai. Zin, kā tā šegriena vai koži, kāds saka, viņi kam jūs mazāk, pēc tam vecs palika uz reizi, jo kādi, pēc tam nomirs uz reizi, gatavs. Mātradis, iet to teikumu Gunāram, lai tikai. Nu, un kādas ir tās atmiņas no tā ozola? Ne, ko es gribu pateikt, atrāk sakot, tā ozola, teiksim, tāda aura, viņa jau tādī laikā, viņa bija, te, zini, viņš tas, te jau stāsts, te, koris kaut kāds pat bijis, orķestrs pieredzis, ne simfoniskais, bet parastais, caros, cari jau daļai aplūsuši. Es domāju, ka tādēļ viņi ir nolūs, ka tur kā paukšā un spēlē kaut ko, zinu. No liela spēlēšanas nolūs, tik galdi sem. Ne jau viņi bija tik drosvedīgi, ka rāpās, rāpās tur augšā, viņi tad pa apakšu gaida rožu. Vairāk, nu, tas tā ir. Tanie laikā mēs te braucām, tas uzvodas bija patīkams, bez šaubām mēs gājām. Jebkurā gadiem man bez desamies. Viņi apņem, nekad tik nesanāca. Jo te jau plakas tā dzīvošana bija, tur apakšā jaunos oliņi, pasara nocīvota, augotī, tepat plakas, tam bija štepat, tas ir. 450, sporta svēt, kā jau stāstīja, tepat notika pie muižas, tad ir sējas parkā tā saucamajā, tur mēs volejbolu spēlējām, tur skriešana bija, tur lodzgrūšana bija, šēpka nemetām, krāt metām, zinu, tā viss. Un iekšā ozola dobumā ar līdāt? Nē, es tur neesmu līdz iekšā, nē, tādus liesas neesmu darīt. Tur jau bērši parāskatīja, ne? Vienīgais, ko te jau rakstīts ir, ka redziet, kaut kādā sakarībā, kaut kur uzzinās, ka pie šī ozoli notikuši kaut kādi rituāli sakarā ar armijas būšanā. Kaut karvi ir kā iesvētīti, ka vai viņiem kādu novelījumu doti, lai viņi atgriežās dzīvu un veselu mājā savā. Tas arī parādīs arī bukletā, ko Inese tā labi uztaisīja un varbūt
pajusiet, vai jums iedos, un tad jūs redzēsiet. Pa to palasīsiet, kas tur ir un kas tur nav. Un man tā doma bija, tā kā šeit atrodas vairākas piltāru personas, kuras es te nosaucu, jau iepazīstoties. Ja? Tad man bija tā doma, ka varbūt pie šī ozoli, jo Sejas novads ir daļai ieiet arī Adašu poligonā. Varbūt varētu, atgalies paldies, es atgalies paldies, ir ņadināšu, ļoti paldies. Un tad to smīts aicināsim, lai mēs kaut ko izdarītu, teiksim, nu ko lai dar. Lauziet skaus, būsiet, un neklaidiet Dievu šai vietā. Lauziet skaus, būsiet, kur neklaidiet Dievu šai vietā. Dieviņš stāvē aiz vārtiem, nosvīdušu kumēri. Dieviņš stāvē aiz vārtiem, nosvīdušu kumēri. Nāc, Dieviņi, saņemiesi šauras varas durāvīs. Nāc, Dieviņi, saņemiesi šauras manas durāvīs. Dieviņš nāca šai vietāji lielu platu mētelī. Dieviņš nāca šai vietāji lielu platu mētelī. Klusat jauni, klusat veci, Dievs ienāca šai vietā. Klusat jauni, klusat veci, Dievs ienāca šai vietā. Dievs ienāca šai vietā. Stājas mūsu pulciņā. Dievs ienāca šai vietā. Stājas mūsu pulciņā. Augstāk dziedā cirulītis pār visiem putniņiem, putniņiem. Augstāk dziedā padomiņis pār šo visu pasaulīti, pasaulīti. Šorītā grīceldami rasi trīs vārdiņus virsacīju, virsacīju. Dieviņ laimā mīļa mārā nāc manīmi palīgāji, Neceļāji traucējāmis, traucējās. Dieviņš bija man ceļa draugsi, laimā ceļa rādītāja, rādītāja. Daudz baltu dieniņu laimiņu dodī, diženi, raženi, dzīvojoti. Diženi, raženi, dzīvojoti. Daudz baltu dieniņu laimiņu dodī, diženi, raženi, strādājoti. Diženi, raženi, strādājoti. Daudz baltu dieniņu laimiņa dodi. Diženi, raženi, mīlējoti. Diženi, raženi, mīlējoti. Gunārs Rūks, Gunārs Rūks, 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 Rūks.
rokas. Mīlējoti, mīlējoti rokas. Kamēr mīlējoti rokas, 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 netiks no manis vaļā, rokas. Ines rokas, kur ir Ines? Rūgt, Ines! No kurš jau rūgt nepaliks? Kur mums te ir vietējā policija? Mēs jokoju. Ko es gribu teikt? Mēs esam atākumies. Varbūt es daļai atkārtojos. Tikai tādēļ, kad šeit blakus dzims man māte. Un par godu arī manai mātei, ne tikai man, ka es nodzīvoju. Nu, nodzīvot 80 gadu. Arī, zini, jābūt ir kaut kādai iespējai un arī Dieva svētībai, ja tā var izteikties. Nekad es nocīvu 80 gadus, daudz jau aizgājuši. Un tā ir, ka viņi te dzimusi 1904. Gadā, un te ir dzīvojis mans vectēvs Jānis un vecmāte Dorīte, kuri strādāja, ja var teikt, vergoja pie grāfa. Un tāds liktenis bija, viņi kaut kur strādāja, citur strādāja. Viņi vispār nākuši no poģiem, cik man teica, no vectēvs un vecmāte. Te jau mans vecākais dēls, tās liels speciālistis jautājumos, viņš daudz ko izpratījis no vecajām pakaļu grāmatām. Paldies Dievam, ka tie rakstuvieši, tie ir normāls ierakstuvieši, skaidrā vārds valodā, kaut ko var izklausīt normāli. Kas tur ir, kas tur nav? Mūža uzcelta, vienkārši vēsturis tās moments pāris, kas varbūt nezin. Apmēram, sākotnēji, tas ir 1790. Gads, 1810. Gads arī laikā. Un 1883. līdz 85. Tad ir laikā, kad vectēvs mans jau bija jauns cilvēks, normāli jau, viņa tika restaurēta un pārbūvēta tā neogotiskā stilā. Muiži vispār interesanti, tur liels vīna pagrabs apakšā bija vēl. Un te apkārt, apakšā mēs tad redzām, tur bija ezers. Un burkungs no rīta brauca ar zirgu, pajūga apkārtām ezeram, un te vispār varēja braukt. Tā vieta ir skaista bijusi. Padomu laikā bija doma restaurēt to pili. Tā arī neko neizdarīja. Mūsu laikā te uzradās visādi saimnieki un saimnieciņi. Naudas nebija. Sējas domē, kur ir solīta doma, kur Liepiņš komandē. Solīts cilvēks, Guntis, starp citu. Tas, ka te tik smuki noformēts, tas arī viņiem nopelns, starp citu. Arī pašreiz nevarēja vienoties, un tad faktiski tā pils iet sabrukumā. Par viņu ņēmuši kādreiz šefību vefs. Pēc tam visādi smagi laiki arī bija padomlaikos beigās, sākās visas perestroikas, kā sako tā tālāk, un tā arī neizdarīja. Lūk, mūsu neizdarības piemineklis tur stāv, varat aiziet paskatīties. Pusauguns pils, vispār visamā smuka pils, kurā es 49. Gadā pat vēl tur vienādāju dejot un šnabedzēru rupas. 49. Jā? Jā, 49. Gadā. 49. Gadā tas bija. Pēdējo reizi, jā? Jā, nu jā. Pēc tam jau tur jau bija. Mīļas rokas, maigas rokas, māsī pieminījā. Silti smaidi gaišas acis, māti pieminījā. Daudz ir staigā dzīves ceļos, daudz ir maldu būts. Tomēr šodien mīļu vārdu māti pieminījot. Daudz ir staigā dzīves ceļos, daudz ir maldu būts. Tomēr šodien mīļu vārdu māti pieminījot. Klusums, kad pār zemi šāršalts māti pieminījā. Baltā augstā ziemas dienā māti pieminījā. Tāli ceļi, krūmi ceļi, lai cik tālu vēl. Mūžos savas gaišās domas māti pieminījā. Tāli ceļi, tuvi ceļi, lai cik tālu vēl. Mūžos savās gaišās domās, māti pieminījā. Mīļa
Mājas rokas, maigas rokas, māti pieminījā. Silti smaidī gaišas acis, māti pieminījā. Daudz ir staigā dzīves ceļos, daudz ir maldo gūs. Tomēr šodien mīļu vārdu māti pieminījā. Daudz ir staigā dzīves ceļos, daudz ir maldo gūs. Tomēr šodien mīļu vārdu māti Māte jau bez šaubām vismīļākā ir cilvēks un bez šaubām. Man liekas, ka mēs kādreiz mātes tikai novērtējam tad, kad jau viņu nav vairāk diemžēl. Nu, es mīlēju savu māmiņu bez šaubām, jo tēvs agra nomira. 42. Gada jau 10. Jūnijā. Un tad es nosaugu tās bārienītes ar muterītu savu. Viņa bija ļoti mīļa, ļoti izglītota, lai gan viņa tikai bija 4 klases izglītības. Viņa šausmīgi gribēja mācīties, bet tā kā viņa bija jaunākā, tad vecākā māsa skolējās līdz 7 gadiem, 7 klases beidz, bet viņa bija jāsāk strādāt un 4 gadus nobeidz un tā tālāk. Bet viņa iemācījās tekoši lasīt kā latviski, tā krieviski. Viņa mācīja rakstīt krieviski ļoti zolīdi, iemācījies, viņa zināja vāciešu trūkstu, jo no vecmācas puses tur nāk pasiet vāciešu klāt mums. Es teicu, cik kādā kārtā to es vilinās izpētējis, bet Ensona ģimene tāda bija. Tā kā mācas līnija no šeienas, mans vectēvs nāk no Sēlijas. Mēs bijām Sēlijas 7. Kongresā ar Aini un ar Briežu ģimeni bijām kopā. Kur Stradiņš ar uzstājās Jānis un Zolīdi viss bija norunāts. Un pirmo reizi dzīvē bija pie Stendera kapa, kur ir rakstīts Šeidus latvietis, latvis Stenders, Johans Gotris, kā viņa tur Johans, man liekas, ja? Stenders, latvis, ar savu gaspažu. Plīts vienkārši tāda dolomieta guļoša, nav nekāda piemiņas, bet viņam šogad 27. augustā 300 gadu dzimšanas diena. Stenders izdarīs daudz vairāk pa jebkuru partijas darbinieku, kurš šodien eksistē un kurš eksistējis padomu laikā. Jo viņš bija tas, kas atzina latvietību, kas teica, ka latvieši ir kolosāla nācija, to varat palasīt. Es pēdējā laikā neko labāk neizdomāju, ka izlasīju viņu jau tās gudrās, augstas gudrības grāmatu, kur es nopirku 88. Gadā sakarā Latvijas grāmatas, latviešu grāmatas iespiešanas 400 gadu. Un tur izrādījās raksts, ir Stradiņa raksts, un viņš man parakstījās šogad vietā. Un tur ir vēl klētnieka raksts, varbūt jūs atceraties tādu Jāni klētnieku, kurš brauc uz Ēģipti, Džoseru pirmītes pētīja. Tas ir tas pats klētnieks, viņš arī komentārs raksts šajai grāmatai. Viņš ir dzīves, vesels, viņš man nesen apsveic ar dzimšanas dienā, tā kā ļoti simpatisks cilvēks. Galvenais šajā pasaulē ir cilvēki un cilvēciskās attiecības. Un prieks, kad ir mūsu muzika, prieks, ka mums ir augsta kultūra, un prieks, ka mēs tā draudzīgi dzīvojam daudz maz. Un varbūt grāmatas kaut ko tādu uzziedēs par draudzību vai nospēlēs kaut ko tādu interesantā. Tagad es nolasīšu dažus vārdus. Tikai īsumā, jā, labi, mums vēl ir laiks. Jā. Līdzīgi saustaro smirdzošam, čalojošam strautiņam plūst melodija un nes mums sveicienu no kādas mīļas pasaules. Un pelēkā ikdiena izgaist. Kā varavīksnes tilts, tai pāri dziesmas mūs aizved turp, kur saule smeita, zelta koklis poklē, kur uguns, kur svētās liesmās deg, un dzidros upes līčos vasarzīt. Tā ir pasaule, kas atrodas tepat mums blakus, bet kuru mēs savās ikdienas rūpēs un steigā esam aizmirsuši. Tā ir ziedoša pasaule, no kuras mēs esam novērsušies, lai būvētu dzelzbetona tuksnečus kā mājvietu savai vientulībai,
kāds sen pazaudēts uzticīgs maigums un sirdsnība mūs uzrunā. Dziesmās stāstot par to, ka cilvēks ir vienots ar uguni. Sauli, sārtās rītausmas, sidraba rasu un zvaigznēm. Bet vientulības nav, ja dvēsele gaismu meklē un bāliņš pilns dzīvības prieka iet saulē zeltu lūkoties. Ja atvērsim sirdi šīm dziesmām, zelta jātnieks mūsu dvēseles pilskalnā uzjās, sev atnesot līdzi saules pavedienu no debesu zilgmes, kur pasauli sargā radītāja gādīgā roka. Tas ir īstais Latviju zemes diženums, kas līdzīgi Gaujmalas ozoliem un arī Sējas ozoliem savā lapotnē mūsu nākotni auklē, noturot mūsu dzīvības saulēta pusē. Un nespēj svešas rokas un prāti šo diženumu aizsniegt. Vien paši mēs zaudēt to varam saraujot trauslos pavedienus, bet tad mums būtu jāsalūst pašiem. Tādēļ ļausim, lai dvēsele skan līdzi ciesmā. Paldies, malacis, ļoti labi, malacis, nolasīja skaisti, skaisti. Paldies Dievam, kultūra izglābs pasauli droši, es atdomāju. Un tā kā Ramāts ir kultūras darbinieks, faktiski, viņš vienu laiku strādājis, pat iedomājieties, Nacionālajā aizsardzības akadēmijā viņš ir bijis. Viņš atcerās ļoti labu Arvidu Platperu, ar ko kopā ir strādājis, starp citu. Es atceros ar Platperu, kā viņš vadīja mums vēl akadēmijā. Kori. Kori vadīja. Pas akadēmijās 13 gadus es nostrādājis un 4 gadus todienējis vēl. Pukuši lietā tamatā, kā saka. Kultūra mums izvadīs. Un mēs esam uz, principā, uz pareizā ceļa un ļoti patīkam, kā rīt, piemēram, Rīgā, operas skverā, uzstājas. Pazītām cilvēki, dzīvuši Rīgā, tur dažādas tautības ir, bet lielgā daļa ir latvieši. Latvieši ir visur, kopā mums jāturās un neviens mums neuzvarēs. Un nākošu gadu latviešu strelniekiem ir 100 gadi. Iegaumējiet, ka strelnieki, tie ir visi strelnieki, kā sarkanie, tā baltie, zaļie, zilie, viņi visi bija latvieši, un viņi domāja pareizi. Ja kāds kaut kur tur sagrozīja, kaut kur kāds eņģīts galvas kausā, tas nenozīmē, ka viņi nebija latvieši. Daudz ko nesaprata. Latviešu armijas vidū visaugstākais bija izglītības līmenis, starp latviešiem, cara armijā. Tāt jau sāka atcerieties, Jākapsons Eriks, ja jūs zināt tādu vēsturnieku, viņš ceļ gaismu. Izrādās, mums ir bijuši 500 tur virsnieki, vecākie un ģenerāļi bijuši cara laikās jau vēl. Viņi mūsu potenciāli ir izmantojuši. Tāpat, kā to izmantoja Vācu laikā daļēji un padomu laikā, tad viens piemērts te stāv jūs priekšā ir izmantotais, kurš 29 gadus nodienējis vienā armijā un pēc tam 4 gadus otrā vēl nostrādājis akadēmijā vēl 7-8 gadus. Man 3,5 gadi armijas stāši tikai, kad es biju zem zobena, kā saka. Un man jau te gribējās pie šī koka, lai te arī jaunie kadeti, kur beidz akadēmiju, atnāktu un šit kaut kāds solījumu dot, neskredīt muļķīgi par stāviem tur, kā tas pieņems, kad viņus iesvēt it kā kadetos. Bet atnākt šeit un pasēdēt, paklausīt varbūt tādu kopu. Palasīt kaut kāds vecās dainas vai ko, es domāju, tas būs daudz ietekmīgāk. Par to jautājumu es runāju ar Graubiskungu, viņš piekrītām. Bējonim es ar teicu, viņš arī kā jā, bet redziet, vajadzīs kāds impuls. Es runāju ar Vietuvā domi, viņi saka, jā, mēs atbalstām, darīsim to, nu, bet redziet, mēs jau mielām daudz runāt. Bet tas darbiņš būs kā nu ir kādreiz, kādreiz nav, tai... Nu, tas tā ir. Tik jāņem un jādara. Skaistākā ir. Nu, bērnība ir skaistākā. Nu, kas ir skaistāks par bērnību? Nu, Juri, nu saki, nu, kas ir skaistāk? Es viņu turēju uz rokā, vēl tāds puisītis bija, garš tāds, tas, nu, palaciņš, vai kā viņš sāc, sedziņā, kur viņš bija tās māziņš, brekulī. Tas bija 63 gadus atpakaļ. Jā, tas bija nedaudz, nesen atpakaļ bija. Jā, nesen atpakaļ bija tikai, jā. Te jau mums daudz cilvēki, nu, es neesmu vecākais, mūsu vidū ir cilvēks, kam ir 88 gadi. Viens Pēterim stāv tur maliņā, viens nesiešu labu veselību.
Mēs arī kopā nodzīvām Lāčpiešēlā 73. Ilgus gadus diezgada. Viņš bija tas, kas atrada man māmiņu mirušu 17. Gadā. Pats dobijās, ļoti man sasvadīja. Es biju kaujas dežūrā, jo kas teicinies dienai 17. Gadus strateģiskās raķetēs. Es jau nedrīkstu lielīties, bet tā ir taisnība. Man ir augstākā pielaides forma, to jau varbūt viss tā aizmirstuši. Nezinu, ko es zinu un nezinu pa viņa raķetiem Sibirā un tā tālāk. Bet ir zveras, kur tu var jebkurā vietā nedrīkst tiksim, nodot cilvēkus, kurš tie uzticējuši. Es piedzīmu celzu virsmu, tā rauda mamuliņas, rai, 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 tā rauda mamuliņas. Es varēju vēl nudur, zoventiņu vicināti, rai, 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 zoventiņu vicināti. Es atsirdu jodam galvu, deviņos igamalos, rai, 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 deviņos igamalos, rai, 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 ar tam jodā apsīmi, lai dieviņi viņa mora, kur es viņu sismas gašu. Rai, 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 kur es viņu sismas gašu. Lai nemīgu mūsu ciņu, neviņam izsekami. Rai, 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 lai dieviņi mīļa vora, kur es viņus izšāvēšu. Rai, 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 kur es viņus izšāvēšu. Meklē tādu ozoliņu, deviņiem izžumuriem. Rai, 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 deviņiem izžumuriem. Paldies! Dieviņām, paldies, kā tāds laiks šodien ir! Varēja būt lietus! Es tā nedomāju, ka es esmu to pelnījis, bet es daļai uzskatu, ka mēs visi esam to pelnījis. Visi labi cilvēki, kas ap mani visi apkārti, visi pelnījuši labu laiku. Arī šis telnieku kungs video, kur sauc. Jā, lai viņš zināt, viņš pēc tam iemūžinās varbūt kādu, varbūt kādā monumentā. Viņam Raganu parkā ir darbs, saules pulkstens, jā, saucās. Jā, no šeienas viņam divu darbu kolosāli, viņam ir, zini, kas ir biļārds, ir kolosāli biļārds, ākmēs bumā, un saules pulkstens. Nu, apmēram kādi trīs tonnas varbūt katrs, jā? Trīs tonnas, smagas katrs. Tas labāk, cik tur tonis ir. Vairāk 5 tonis varbūt, tie akmeņi 6 tonis. Mums jau nav jāēd pa tām tonām. Jā, daudz, ļoti skaisti tas ir. Viņš to darīt. Nu, tur jau, kā saka, jau varētu apskatīties, kādreiz varētu apstīties. Varat aizbraukt, teziet, telīt, kā sauc viņu tos parku? Juris Švalbe, viņš ir švalbes, tas, kas jā. Organizēja, Juris Švalbe, ja viņš organizēja to, kādus 5 gadus viņš organizēja tos akmeņu simpozijas. Tur ir, kā saka, mēnešu laikā mēs strādājam ar vislabāko akmenes tehniku, viņš deva visu, ja, kā saka, kompresoru, elektriku, kā jau mūsdienās ir akmeni griežā, tā kā maizi ar tiem dimanta diskiem, vai ne? Jā, diskiem. Bet, nu, vienalga no ņemšanās, es jums teikšu, pamatīgi, jā. Tik liels, kā to orizēju, nav saprasts. Es tur esmu bijis pie tās Švalbas mājās, viņš man uzķienāja tur atkal. Tas ir pa ceļam no sējas uz Raganu, jā, palāk. Tas ir pretī aiz Ziemeļu kapiem. Pretī Ziemeļu kapiem, tieši pretī Ziemeļu kapiem iet ceļ. Un no Ziemeļu kapiem tas ir kāda 800-700 metri. Ne tālāk, tas blakus tur ir.
Nu, tas katrā ziņā vīrieši. Ādā, laukā visi. Muskuļi saudzē un arī domāšana. Bet viņš ļoti mīl sievieti, man tā liekas. Jo es, Pēter pazīstās, viņam tā skaists figūra sieviešu. Es teicu, kas kalpoja par pamatu modeli, to es nezinu. Nu, jā, jā. Virzamies, kas ir tālāk pa saulē. Jā, tas ir Gvido Bulls. Bulls, lai ietēt pazīstami. Esat pazīstami, viss, kas nepazīst, varbūt. Jā, savu Ainiņu, Ainiņa, kaut kur, kur tā ir? Ainiņa, ko tu tā māliņā stāvi, bakšēji, zini, kā mēs tur zini, kā es vēl nav nofederējis visu. Nē, es izsargāju. Oj, kur tas labi ir. Nu, tas uzvalstīgs kolosā. Redz, tomēr vec, mēs visi vec paliekam. Es jau gribētu, lai mēs visi kopīgi te nociedātu vienu dziesmiņu. Man tāds lūgums. Par to vecu uzvalstiem. Ozola kuplējām zariem, reiz pārītis sēdēja. Jo pilnīgi iespējams, kad man vecmamiņa, vectētiņa te sēdīja. Bet vectētiņš bija tik godprātīgs, ka neaizgāja un neatnāca tomēr pēc kāda laika atpakaļ. Un paņem to. Dorīti par sīvu. Pilnīgi iespējams, tas tā ir. Jo Ozols ir daudz vecāks par mums visiem te kopā ņemot, man liekas, pat gadrīz. Nu, kopā ņemot, mēs esam vecāki. Kuplējiem zariem, kāds pārītis sēdējā. Bija burvīgais iedoņa vakars, sirds krūtītiem pūkstēnā. Burvīgai ziedoņa vakars, sirds krūtītiem pūkstēnā. Akmetenis pīrēšu tevi, stāds jaunīgs vērējā. Un rītu, kad norīte saulē, es atkal šeit atnāšu. Un rītu, kad norīte saulē, es atkal šeit atnākšu. Tā viena strāca un gāja, tā pagāja mēnešās. Tā pagāja mēneši gadi, bet uz mēs vēl sērojā. Tā pagāja mēneši gadi, bet uz mēs vēl sērojā. Atnāks trīs dziedos, bet man jau tas neapsāks. Es zinu, ka atnāks trīs dziedos, bet man jau tas neapsāks. Paldies, tāds skumīgs dziesmas latviešiem ir. Bet ziniet, skumīgs dziesmas audzina dvēseli un audzina savas iekšas, kā saka. Ne tikai iekšas, bet audzina pašu būtību. Es divi Gunāri. Gunāri, mēs jau vēlējam turpināt. Skaistā ir jaunībā. Tā ned... Jā, nu, viņš vecāks pa man drusīti, bet tu vēl tāds ontelīgs smit. Ne, vec, nu, mēs cilvēks. Nerunāt pa Jāni. Jānis vispār ir kolosāls. Mēs dabūjam dziedāt šito. Latviešu vīrieši labākie, ne, latviešu sievietes labākās sievietes pasaulē, vīrieši gan nav labākie droši. Bet viņas padara labākas sievietes. Jā, tikai caur sievietēm mēs varam kļūt labāki. Caur sievietēm, caur jums smiļās dāmas, skatos, kas saka, ka... tik tie jums smiļās daļas jums. Es skatos, ka Gunār, tu savu kolēģim teici, ka viņš sievietes, kā saka, veido un arī Lakmiņa. Mīl. Bet izrādās, ka tu vēl vairāk te mīles, kad tās sievietes. Viens nav tik daudz zvērējis, kā tu teici te tagad, jo zvērējis. Citu visu liecinieku kādu. Jā, uzvalk kladu. Aini, tu tā nerunā, reci, kā izdomīgi, viņš uz tevi sāk skatīt. Starp citu, ot, pie manas teja man Masicas dēls, Gunārs Skandārs, ja? Viņam te īpašums blakus bija. Viņš te ir pilnīgi vietējais, viņš te aborigēns vietējais. Tad pārcēlis uz Čekru kalu pirmo garo līniju, jo kā divu stāvu mājas īpašnieks. Jā. Mēs te kopā ar viņu vēl šnabi dzēram, kādreiz es viņu vēl
uz nelabām lietām mācīju. Pavedināju. Jā, pavedināju viņu. Jā, viņu. Tā kā viņš tur esmu jaunāks par mani bet, kādu lietību. Bet tādā vecumā dabūju liķierī nogaršot. Nu, ko te domājies? Tādī vecumā mēs visu kaut ko mēģinājām. Gunār, nāc lūdzu, sagriezies savu klīgu. Es tu uzsiet tev sagriezies. Tev jādara tas ir. Nē, nu, labi, es griezies. Nu, vismaz uzsāc. Labi, tikai fiksies griezies. Viss darba drošība. Jā. Tos viss ir noties. Viņš ir piesātinājies ar pozitīvām vibrācijām un ar ozolu. Cik mēs te cilvēki esam? Saskaidz, cik mēs cilvēkus, cik tādus jāsies. Abi divi. Tas ir manējais. Apsēdz dieviņu manu sētu, ar sudrābām etelī. Galdi viņām ir četri stūri, visi četri vajadzīgi. Galdi viņām ir četri stūri, visi četri vajadzīgi. Uz pirmāji saulē lēca, Strādā, jāpamēr. Viņi pat to kliņģi recepti apcīt vakar. No re? Sen nebija cepus. Čakla saimniece. Te dižena saimniece. Jā. Tad jau jāatdzied viņa eldziesmi. Garna gūda, laiks ir gūda prosti, laiks ir mūsu saimiņīci pagūdinoti. Lai bagāta, mīžam jūsu sāta. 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 Nabādāji saimiņīce, kā tev daudzi gostubei, šaungaļdeņu pārustabu sēstis galda galiņa. Lai bagāta, mīžam jūsu sāta. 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 Galdam būs noliekušas nanu zelta sadabereņ, galdam būs noliekušas mūto dieva dovaniņ. Lai bagāta, mīžam jūsu sāta. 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 Tu skaties, maz bučo parāk daudz. Viņa laba saimniece, kāpēc viņa mēs savē varam bučot? Jāsap bučo. Es nezinu, man visi ir. Jā, es sēdo šiem pincīšu. Stāvošie nākiet un paši. Nāk nu paši, jā. Gunār, ko tu te esi sagriezis? Kur nazis? Ejo. Nu nav sagriezts, nu. Es atvainojiet, piedodiet.
Dutenis nepareizās rokās, tas nozīmē. Lokas pareizās. Iedod man dzērēmā. Mēs cilvēkiem, ko dzērēt, ir kafiju uzdērēšot. Kafiju uzdērēšot. Inese, dod man trīs gabalus uzreiz. Es aiznesīšu, man nedod pašreiz. Dod čur. Jā, jā, nu jāpalīdz tas šis. Tur jā, nu jā, nu tad aiznesīšu visu. Ne, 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 es to pasakot. Ines, jūs nāca atrāk, ap visu, nesa visu to paplātu, lai paņem katrs un caurums, tur jūs atrāk. Katrā pienis klāt, paņem visu paplātu un aizējuši aizmuguri. Izvērās, ka viņam racinās atvies priekstu, ka man iemācīšu tā kā akadēmija. Nu, taču kaut ko karis par tautu pelniem ar racuhu. Te jau mums galvenais racionalizātors ir Kārus Kresliņš, viņš jau tur ko tik nav rakstījis, kādus darbus. Tikai prēmijas maz dotas ir, diemžēl. Bet viņš lūtē par taviem racionalizātu priekšiem. Nē, dukši, viņš ir labi. Lūdzu, ņemiet kaut ko cērā, morī. Jā, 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 jā. Es viss te. Es viss te. Ļoti labs sanācis. Es to patiešu. Tu sulu negrib pacert pati? Tas bija tā, brīvā improvizācija, lidojums. Dita, ņem pacert suliņu, tas ir karšīgs suliņu. Uz ir virsus. Paldies. Nu, kas vēl grib, te vēl ir. Tu laikam piesakās brīvprātīgā. Sula labi. Nākiet un ēdiet nosto kliņģerīt. Es nezinu, kā man ir iznācis. Tur es viņu lieku. Nu, Gunāriņ, pasaki kādus noslēdošos vārdus. Neko. Labs darbs, kas padarīts. Dziesma nocietāta, kliņģeris apēs, svece nodecināta. Un visi gudrāki palikuši. Turpāk strādāsim vēl labāk un vēl ražanāk. Un mīlēsim vēl labāk un ražanāk. Un savās svētvietās. Un mīlestība galvenā jau ir uz mūsu Latviju, kā saka, uz mūsu skaisto dabu un uz mūsu cilvēkiem. Un lai svētvietas mēs biežāk apmeklējam. Jā, un svētvietas, bet šaubā mums tādi daudz, ne jau tas vienīgais uzvalis šeit ir Latvijā. Mums uzvalis ir ļoti daudz. Lai top. Jā, lai uz priekšu, lai būtu viss pareizi, jo tikai smeļoties no dabas spēkus un no savas pagātnes un no savas vēstures, mēs varam kļūt stiprāki. Paldies, Gunār. Un es vēl gribu zem ozola pateikt, lai latviešu tauta vienreiz varētu savā zemē plaukt un zelt un sevi pilnveidot. Jā. Pirmām kārtām viņa. Viņai vienīgā vieta zem saules ir šeit Latvijā. Lai top. Lai top. Klausies, kamēr vēl nav šnabis, tad jāķer limonādi. Paņemties.